Hur står den gjort att testa bena? Kas jūtas? Lietu mirdė SB gatavs hodan plenar sėdė jau tėvas Ustachanas man bija viens prie vieną lietą labą likumą atsaukšėdą par dago valdas padomės cito parazitiska amata likvidacija. Demhelė saiba atsibrėt dabar cilvį kolobę, on likum stelak nevirzės. Un otras man vis milikais priekšlikums bija pardepilsada pėdėlį hadas Europos parlamenta vėlėchanas. Priekšlikuma būtų babėja laivinė varėta to izdarėt 5-5 gadam, 2014 gadai. Demhel Latvija palik 300 tūkstų nepilsonių, un tas nav demokratija, ką atsilvėte, vieną trijų dalį nukūrėme Latviją ir dzimuką, dėvar pėdėlį tas nekada politis, kad dzyvė. Nu kā jums vispār liekas, kā nepilsoņiem un krievu tautības cilvēkiem šeit Latvijā dzīvojas? Nu, teiksim, mana vieca, ka meita ir nepilsonė, viņa ļoti labi runa Latvijas, viņa pabeidza Arts skolu Latvijas valoda universitātā, strada par ārsta, un Demhele valsts negribēt viņai priekai. Nu, ko darīsim 9. maijā? Iesim pie pieminekļa? Protams. Un puķes liksim? Es uzskatu, ka uzvara otrā pasaules kara, tas ir gan cilvēktesību garants, gan ar Latvijas pastāvēšanas un paha Latvijas tautas pastāvēšana uz mūkam. Un sakiet, lūdzu, ko jūs domājat par praide gājienu, kas notiek Latvijā? Jūs atbalstat? Jā, es ir viens anekdots, bet viņš nav tulkums krievu valodē. Es Latviju valodē, es saku, nosaku, bet Latvijas, tā Štirlica jautāja, ką jūsų atteiksme pret chodėjų un lesbėjų gajanai? Štirlica atvietė, liek nim net nahusit.